Esiet sveicināti skatītāji Latvijas ziņās. Turpmākās minūtes par notikumiem Latvijas reģionos un mēs sāksim ar šādiem tematiem. Liepājas kolēģi skaidros situāciju, kāpēc pagājušajā gadā Liepājā slēgti vairāk nekā 380 uzņēmumi. Salīdzinot 18. gada septembri pret 19. gada septembri, pieaugums ir 206 darbietis jaunas Liepājas uzņēmumos. Pēc neveiksmīgas rekonstrukcijas sākt Salaspils kultūras nama atjaunošanas otrais piegājiens. Būvniecības procesā pie demontāžas tika konstatēts, ka divas no pamata sienām gājušas ārā. Līdz ar to darbi ir apturēti, bija tajā laikā apturēti un tas lika, protams, mums pilnīgi savādāk šo procesu virzītu. Liepājas bijušajās mācību iestādēs plāno izveidot rūpnīcas vai dzīvojamās mājas. Ierīkojot Latvijas un Krievijas robežas joslu, vismaz 7,4 miljonu eiro valsts budžeta līdzekļu un mantas izlietoti pretiesiski. Tā secinājusi valsts kontrole. Tāpat valsts kontrole secinājusi, ka vismaz 1 miljons eiro budžeta līdzekļu un mantas pretiesiski izlietoti Latvijas-Igaunijas un Latvijas-Lietuvas robežas joslas uzturēšanā. Bet attiecībā uz valsts austrumu robežu valsts kontrole konstatējusi, ka nelikumīgi izcirsti un pazuduši koki, ka arī bijusi novēlota un apšaubāma nocirsto kokmateriālu uzskaite. Tāpat nepamatoti palielinātas robežas joslas platības, turklāt aizstājot koka laipas ar šķeldas klājumu, nav panākta līdzekļu ekonomija. Valsts kontrole arī secinājusi, ka iepirkums bijis viena dalībnieka interesēs. Valsts robežas joslas ierīkošana pie Latvijas austrumu robežas ir Nacionālās drošības un Šengenas zonas ārējās robežas drošības jautājums. Šim mērķim no valsts budžeta līdzekļiem 2015–2022. Gadam piešķirti vairāk nekā 40 miljonu eiro. Šorīt Irānas Islama Republika veica balistisko raķešu triecienu pa divām koalīcijas spēku bāzēm Irākas teritorijā, kur vienā no bāzēm atradās arī latviešu karavīri. Informācija par tuvojošos uzbrukumu saņemta laicīgi un karavīri, tajā skaitā latvieši, ir drošībā, tā apliecināja aizsardzības ministrija. Ministru prezidents Krišāns Kariņš norādīja, ka Latvijas karavīri Irākā atrodas pēc tās valdības uzaicinājuma piedalīties cīņā pret organizāciju Islāma valsts. Ārlietu ministrija nosoda Irānas rīcību un aicina izvairīties no situācijas eskalācijas reģionā. Vēl jāpiebilst, ka vairākas aviokompānijas mainījušas maršrutus, lai nebūtu jālido saspīlētajā gaisa telpā. Ārlietu ministrija stingri aicina Latvijas valstspiedarīgos neapmeklēt Irāku, Irānu, Sīriju un Jemenu. Šodien pārtikas mazumtirgotāji apsprieda dzērienu depozīta ieviešanu Latvijā. Šī sistēma nozīmē, ka veikalā iegādājoties dzērienu, pircējs samaksās papildus maksu. Depozītu, ko varēs vēlāk saņemt atpakaļ gadījumā, ja nodos izlietoto iepakojumu. Depozīta sistēmas ekspertu darba grupām piedalās nozīmīgākie tirgus dalībnieki, tajā skaitā lielākie veikalu tīkli. Galvenais uzdevums ir vienoties, kā ievies depozīta sistēmu pircēju interesēs ar vismazākajām izmaksām visārtāk un pieejamāk. Pēc tikšanās ar tirgotājiem telefona intervijā sarunājāmies ar Henriku Danuseviču, Latvijas tirgotāju asociācijas prezidentu. Nu, mēs sapratām, kāds ir mūsu uzdevums, ka mums gada laikā būs jāsavākt 260 miljonu plastmasas pudeles, 180 miljonu kārtenes un 30 miljoni stikla pudeles. Tas ir milzīgs apjoms, kuru pašlaik nav skaidrs, kādā veidā mēs savāksim, jo nav zināmas ne izmaksas, cik mums maksās par kompensāciju par pudeles savākšanu, ne arī tas, kā mēs varēsim par kādu naudu izveidot šos taras savākšanas punktus, jo viņiem būs jābūt katra apdzīvotā vietā, ja to nespēc nodrošināt tirgotājs vai ja tirgotāji nav šajā punktā, viņi ir, diemžēl, izmiruši, tas būs jādara pašlaikumā un, teiksim, dzērienu pudeles cena sadārdzināsies aptuveni par 5 centiem par tiem dzērieniem, kas ir depozītā, nu plus pircējiem būs jārēķinās ar to, ka viņiem būs jāavansē nauda par pudeli. Tie ir aptuveni 5 miljoni, kas tiks izņemti no iedzīvotāju kabatām un ar kuriem tiks kreditēti ražotāji. Latvijas tirgotāju asociācijas sanāksmē uzņēmumu pārstāvi vienojušies panākt pēc iespējas zemākas izmaksas par depozīta sistēmas operatoru pakalpojumiem, lai pircēji neizjustu pārāk lielu cenu kāpumu dzērieniem.
Atgādināšu, ka depozīta sistēmas darbības uzsākšana paredzēta 2022. gada 1. februārī. Pie Užavas avarējušajai baržai konstatēti korpusa bojājumi, bet iespējamais piesārņojuma risks ir zems, tā informē Ventspils osta. Piektdien tiek plānota dziļumu mērīšana baržas atrašanās vietā. Pašlaik barža atrodas 20 metrus no krasta. Uz baržas borta esošajos degvielas tankos atrodas 2 tonnas dīzeļdegvielas. Lai arī potenciālais piesārņojuma risks tiek vērtēts kā zems, jūras meklēšanas un glābšanas koordinācijas centrs saglabā iepriekšējo gatavību un turpina novērot situāciju. Iepriekš ziņās jau vēstījām, ka netālu no Ventspils jau vairākas dienas jūrā uz sēkļa atrodas ogļu pārvadāšanas barža, kas 30. Decembra vakarā ceļā no Polijas uz Somiju norāvās no Velkoņa pie Užavas. Pērn Latvijā likvidēti nepilni 24 tūkstoši uzņēmumu, kas valstī ir visu laiku lielākais likvidēto uzņēmumu skaits. Uzņēmuma reģistrs gan skaidro, ka tas lielākoties saistīts ar tā saukto reģistra tīrīšanu, no tā izslēdzot neaktīvos uzņēmumus un tos, kas neatklājas sava patiesā labuma guvējus. Liepājā 2019. Gadā dažādu iemeslu dēļ likvidēti 384 uzņēmumi, bet nodibināti 270. Lai gan likvidēto uzņēmumu skaits ir lielāks par klāt nākušajiem, pilsētas domes attīstības pārvaldē uzskata, ka Liepājas ekonomikā pēdējos gados vērojama mērena izaugsme. Un situāciju plašāk pētīja TV Kurzeme. Uzņēmuma reģistrs tā saukto reģistra tīrīšanu sācis jau 2017. Gadā, taču pērn tam pievērsēs īpaši aktīvi. Rezultāts esot iepriecinošs, proti 97% uzņēmumu atklāti patiesā labuma guvēji, par kuriem informācija tagad pieejama ikvienam interesentam vietnē info.ur.gov.lv. Galvenais iegums ir tas, ka mēs sakārtojam šos uzņēmē darbības vidi, faktiski atbrīvojot no uzņēmumiem, kuri faktiski nedarbojās, un tas risks tam, ka viņi tādi, kas nedarbojās, ir reģistrā, ir tiešām tāds, ka tos var izmantot noziedzīgiem mērķiem, un es domāju, ka mēs visi kopumā šīta uzņēmē darbības vide kļūst caurspīdīgāk, un datu uzņēmu reģistrā tādi patiesāki atbilstoši reālai situācijai. Pēc pēdējiem Liepājas domas rīcībā esošajiem datiem pilsētā šobrīd reģistrēta 5414 uzņēmumi, taču tikai puse no tiem esot ekonomiski aktīvi. Liepājas domas attīstības pārvaldē uzsver, ka pilsētas ekonomiskās situācijas rādītājs gan nav tikai uzņēmumu skaits, bet piemēram ražošanas apjomi un darba vietas. Salīdzinot 18. Gada septembri pret 19. Gada septembri pieaugums ir 206 darbvietas jaunas Liepājas uzņēmumos. To ir veicinājis gan esošo uzņēmumu attīstība, augšana, jaunu filiālu atvēršanu, gan jaunu uzņēmumu, kā piemēru var vinēt vienu no tādiem lielākiem pēdējiem jauniem uzņēmumiem FTS Baltika, kas Kapsēdes ielā ir atvēries, kur 19. Gada septembrī bija 60 jaunas darbvietas jau izveidotas. Latvijas investīcija attīstības aģentūras Liepājas biznesa inkubātora vadība pauž uzskata, ka vietējā biznesa vide ir labvēlīga jaunu uzņēmumu attīstībai, kam šeit pieejam gan inkubātora piedāvātā atbalsta programma, gan pašvaldības igadējie konkursi mazo un vidējo uzņēmēju finansiālam atbalstam. Savukārt lielāki investori piesaistīk panāk piedāvājot par pilsētas un speciālās ekonomiskās zonas līdzekļiem sakārtotu infrastruktūru. Tieši konkrēti uzņēmumiem palīdzam pievilkt komunikācijas, tur gāzi, ūdeni, kanalizāciju un vēl kas nepieciešams. Kā uzņēmē darbībai bremzējoši faktori, Vītols norāda darba spēku konkrētāk dažādi speciālisti trūkumi ne tikai Liepājā, bet arī citvieta Latvijā. Savukārt Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā norāda vēl uz vairākām problēmām valstiskā līmenī, kas no uzņēmē darbības Latvijā attur vairākus ārvalstu investorus. Krātija, uzraudzība. Es nenoliekšu, ka daudzas lietas sakārtojas valstī. PVN schēmas ir sakārtotas, izķertas. Perfekto situāciju mēģina iedzīvināt reālajā situācijā, un tas nevienmēr strādā. Gribētos jau, lai mēs būtu pat labākā un foršākā valsts, bet līdz tam jānonāk. Ines Ķester, Elvijs Puķēvits, Aigars Brečs, TV Kurzeme.
Pēc neveiksmīgās kultūras nama rekonstrukcijas, kuru sākotnēji bija plānots pabeigt jau 2018. Gadā, nu Salaspils novada doma ķērusies pie otrā piegājiena. Pašreiz jau noslēdzies metu konkurss un jau šogad tikšot izstrādāts jauns tehniskais projekts, bet būvniecība varētu sākties tikai nākamgad. Plašāk par izveidojušo situāciju Salaspilī stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Jau vairākus gadus 1980. Gadā būvētā kultūras nama enerģētiķis ēka Salaspils centrā atstāt laika zobu varai. 2017. Gadā kultūras namam gan tika uzsākt rekonstrukcija, bet drīz vien to apturēja Būvniecības valsts kontroles birojs. Būvniecības procesā pie demontāžas tika konstatēts, ka divas no pamata sienām gājušas ārā. Līdz ar to darbi ir apturēti, bija tajā laikā apturēti un tas lika, protams, mums pilnīgi savādāk šo procesu virzīt un man prieks par to, ka šobrīd mēs esam jau zināmā izkustējušies no šī te punkta. Lai gan kultūras nama atjaunošanā jau ieguldīts ne mazums līdzekļu, pagājušā gada rudenī tika izsludināts jauns rekonstrukcijas metu konkurss un tikšot izstrādāts arī jauns tehniskais projekts. Pašvaldības vadītājs gan bilst, ka zaudējumos būšot jānorakst vien iepriekšējiem projektam iztērētā nauda aptuveni 40 tūkstoši eiro. Nē, nu, tad mēs runājam par demontāžu darbiem, kuri ir jāveic tā kā tā. Līdz ar to tā nav nauda, kas ir pazaudēta, bet tas ir būvniecības procesa viena daļa, kas šobrīd jau ir veikta un tālāk nav turpināta. Jaunajā metu konkursā starp sešiem pretendentiem par labāko atzīta arhitektu apvienība, ko sabiedriskajā apspriešanā pārstāvēja Edijs Levins. Jaunajā skicē būvu paplašināta vēl par vienu zāli, ēkā tikšot integrēts arī lifts un vasarā varēšot izmantot arī jumta terasi. Bija īstenībā brīvas rokas, kā darboties, bet mūsu ideja bija, kad mēs saglabājam to tīro ģeometrisko formu, kāda ir šobrīd redzama, jo tā savā ziņā ir palikusi cilvēku atmiņā tāda. Mēs gribējām spēlēties ar to padomu laiku modernismu un veidot tā kā piebūves pirmā stāva līmenī. Interesi par sabiedrisko apspriešanu gan bija visai niecīgi, bet klātsošiem iebildumu pret jauno kultūras nam veidolu praktiski nebija. Patiesībā ir ļoti liels prieks, kad ir diezgan liels solis spērts uz priekšu. Un šis ir tiešām viens no tādiem veiksmīgākiem projektiem, kuram mēs redzam nākotni, kas varētu arī darboties dzīvē. Bet vai jūsuprāt vispār ir vajadzīgs vēl otrs kultūras nams? Nu, tik daudz gadu pagājuši varbūt, kad nevajag nemaz. Ir vajadzīgs kultūras nams. Ir vajadzīga liela, laba, skaista zāle Salaspiliešiem. Tiek plānots, ka būvniecības darbi, kur izmaksas tāpat kā iepriekš tiek lēsts ap 5 miljoniem eiro, varētu sākties 2021. Gadā. Lielā mērā tas gan būs atkarīgs no iespējas saņemt aizdevumus, tomēr esot cerību, ka pēc teritoriālās reformas beigām tas būšot iespējams. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Šogad Liepājas dome uzsākusi darbu pie atsevišķu lokāla plānojuma izstrādes, kas paredz mainīt trīs ēku un to apkārtējās teritorijas izmantošanas iespējām. Proti bijušajās vakarskolas, internātskolas un tagadējā bērnu nama vietā varētu būt daudz dzīvokļu mājas vai arī būvas tiktu nodotas uzņēmējdarbībai. Taču gala lēmums tiks pieņemts līdz gada beigām. Tematu turpina TV Kurzeme kolēģi. Pilsētas lokāla plānojuma izstrādes galvenais mērķis ir grozīt līdzinējo plānu, kas paredzēja vakarskolas, internātskolas un bērnama ēkas izmanto tikai kā mācību iestādes. Ņemot vērā, ka pagājušajā gadā abas skolas piedzīvoja reformu, bet nākamgad bērnam paredzēts pārvietot, pašvaldības pārstāvi vēlas tukšajām telpām atrast citu pielietojumu. Lai rastu risinājumu plašākam šim izmantojumam, piemēram, būvēt arī šajās teritorijās, piemēram, viesnīcas vai dzīvokļus vai birojus, nepieciešams izstrādāt šos lokālu plānojumus. Šobrīd tiek izskatītas trīs vietas, kur ir skaidrs, ka pašvaldība savai funkcijai šobrīd nevar atrast šo pielietojumu. Un tas mērķis ir uzrunāt arī uzņēmējus vai iespējams arī cita veida funkciju, ne tikai pašvaldības. Šobrīd vēl nav zināms, kas atradīsies iepriekš minētajās ēkās – biroja telpas, viesnīcas vai daudz dzīvokļu mājas, taču Liepājas būvvalde cer, ka plānošanas laikā interesentiem parādīsies labas idejas, kuras būs iespēja realizēt. Jāņem vērā, ka Liepājas bērnu namā vēl joprojām pastāvīgi uzturās 25 audzēkņi, bet ēka paredzēta 120 bērniem. Ņemot vērā, ka tik lielas mājas uzturēšana vairs nav rentabla, pēc gada tās iemītnieki pārvāksies. Bērniem līdz 15 gadu vecumam būs pieejamas divas privātmājas, katrā
dzīvos 8 bērni. Savukārt pusaudžiem no 15 līdz 18 gadu vecumam būs pieejami dzīvokļi. Pēc projekta dokumentācijas tad izstrādes, kad arī, tiksim, tad arī uzstāktā attiecīgās infrastruktūras būvniecība, un tam arī ir paredzēta tad pašvaldībā nepieciešamie līdzekļi, attiecīgi 85% finansēta tad Eiropas Savienības projekts, nu, Eiropas Savienības fondi. Mēs atbalstam, jo mazāk būs šis bērnu skaits, tiksim, vienā vietā, jo viņam tiks nodrošināt vairāk, tiksim, pietuvināt ģimenes apstākļiem šie apstākļi. Tas veicinās tā kā labvēlīgāk šo bērnu, tiksim, augšanu un attīstību. Lokāli plānojuma pirmie varianti aptuveni pēc pusgada tiks nodoti publiskai apspriešanai. Līdz ar to visām iesaistītajām pusēm būs iespēja izteikt savu viedokli. Ik viens interesents ar izstrādes dokumentiem var iepazīties mājaslapā geolatvija.lv un liepāja.lv, kā arī pieteikt savus variantus sēku turpmākai attīstībai. Anna Jakšta, Elvis Puķēvice, Aigars Breičs, TV Kurzeme. Ziņu turpinājumā mēs stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Ārpus drošības video kameru redzesloka fiksēts kārtējais vandalismas Jēkabpilī. Uz dotu momentu var redzēt, ka tās ir nepilngadīgas personas. Nu, iespējams, ka nepilngadīgas personas, bet identificēt nav iespējams. Gada balva Boņuks nesaņem valsts kultūra kapitāla fonda finansējumu. Šobrīd ir tā sajūta, ka Latgaliskās kultūras godu balva Boņuks ir vajadzīga ne tikai mums pašim, ne tikai Latgales reģionā, bet kā tas ir arī balvas mērķis, ka balva nav tikai reģions, tā ir visa latgalisko kultūra visā pasaulī. Vairākiem Ziemassvētku vides objektiem Jēkabpilī vandaļi regulāri no elektrības atvieno gaismas virtenes. Šogad fiksēti jau 3 šādi gadījumi, bet pilsētas video novērošanas kameras šoreiz nepalīdz noteikt vainīgos. Cik efektīvas ir kameras un vai plānots uzlabot pilsētas video novērošanas sistēmas kvalitāti? Par to plašāk turpina Vidus Daugavas televīzija. Jēkabpils pilsētas pašvaldības policijas video novērošanas kameras ierakstā redzams, kā Jēkabpilī 4. Janvārī ap 3 naktī vairākas personas pienāk pie pilsētas galvenās Ziemassvētku egles un pēc vienas personas noliekšanās pie kontakta nodziest egles gaismas dekori. Līdzīgs gadījums ar egli noticis arī 5. Janvāra vakarā. Kontakts bija brīvi pieejams, bet pēc jogdara uzdarbošanās pašvaldība sola novērst iespēju tam brīvi piekļūt. Vandalismas Jēkabpilī ir bieža parādība. Saudzēti netiek ne gaismas dekori, ne citas svētku dekorācijas pilsētā. Tomēr pilnībā pasargāt visus vides objektus no huligāniem nav iespējams. Arī vainīgos noteikti nevienmēr izdodas. Lai gan pret egli pavērsta video novērošanas kamera, tā šoreiz nav palīdzējusi. Uz dotu momentu var redzēt, ka tās ir nepilngadīgas personas. Nu, iespējams, ka nepilngadīgas personas, bet identificēt nav iespējams. Policijā gan uzsver, ka šajā gadījumā identifikācija būtu apgrūtināta pat ar augstākas izšķirtspējas kameru, jo attālums no notikuma vietas līdz kamerai ir ļoti liels. Tas gan nenozīmē, ka video novērošanas kameras nav efektīvas. Pašvaldības policijā skaidro, ka ir bijuši daudzi gadījumi, kad vainīgie, pateicoties video ierakstiem, ir atrasti. Pagājušajā gadā, ja nemaldos, 111 gadījumos bija, kur mēs arī noskaidrojam vainīgās personas, pie 30 gadījumos mēs atdevām valsts policijai arī par noziedzīgiem nodarījumu izdarīšanu, par ceļu satiksmes negadījumi bija, atpazīt personas bija, par laupīšanu bija rezultāti. Jāņem vērā arī tehniskie traucējumi, kas dažreiz gadās kādai no kamerām. Piemēram, 6. Janvāra gadījumu, kad no elektrības kāds bija atvienojis Adventes vainaga vides objektu, nevarēja piefiksēt video, jo konkrētā kamera, kas pavērst uz to pusi, ir salūzusi. Vietvarā uzsver, ka Jēkabpils pilsētas pašvaldība ik gadu budžetā paredz līdzekļus video novērošanas kameru tīkla attīstībai. Šogad mēs esam paredzējuši budžetā finansējumu kameru atjaunošanai. Tas, protams, vēl ir jāapstiprina deputātiem. Es ceru ļoti, ka tas tā notiks, jo katru gadu mēs ieguldām zināmu summu kameru atjaunošanā. Ja kameras nav izgājušas no ierindas, tad mēs liekam jaunas kameras. Kameras, protams, ar katru gadu nāk jaunas tehnoloģijas un izrādās tās, kuras nopirkuši 2-3 gadi atpakaļ, viņas ir vecas un izrādās, ka vairs mūsu pašreizējiem dzīves standartiem neatbilstošas. Katra nākošā, ko mēs pērkam, protams, viņas ir jaunas un kvalitatīvas un ar labākām izšķirtspējām un arī ar šīm te nakts redzamības uzlabotām iespējām.
Vienlaikus pašvaldībā uzsver, ka video novērošanas kameru sistēma ir dārga. Lielas ir ne tikai pašu iekārtu iegādes izmaksas, bet arī sistēmas uzturēšanas un monitorēšanas izmaksas. Ierakstīs saglabāt, viņi ir ļoti apjomīgi, jā, pēc savas būtības ļoti apjoma pilni. Mums jā, pēc ministru kabineta noteikumiem ir jāatura 3 mēneši šī ieraksti, un tas ir daudz. Tāpat arī pašvaldība jau nākus pretīm serveri ir iegādājusies, pastiprināts speciāli priekš video, kas atkal atvieglos mums darbu. Šobrīd Jēkabpils pilsētā ir 115 video novērošanas kameras, ieskaitot tās, kas atrodas publisko ēku iekštelpās. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Šonedēļ medijos plaši izskanēja ziņa par bažām, vai turpmāk jau esošajā kvalitātē būs iespējama Latgaliešu kultūras gada balvas Boņuks norise. Raizes un neizpratne organizatoriem radīs Valsts kultūra kapitāla fonda lēmums. Balvas pasniegšanas ceremonijai šogad nepiešķir papildus līdzekļus. Atbalstu nav saņēmuši arī citi latgaliskie pasākumi. Tomēr sabiedrība un organizatori uzsver, ka Boņuks ir svarīgs valsts mēroga pasākums, kurā pateikties cilvēkiem, kas ikdienu rūpējas par latgaliešu valodas, mūzikas, tradīciju un aktualitāšu nešanu pasaulē. Par šo tēmu plašāk stāsta Latgales kolēģi. Latgaliešu kultūras gada balvas Boņuks organizatoru komandas pārstāve Edīte Husare rāda māla statuetes, ko šogad saņems kārtējie balvas laureāti. Pēc rezonances medijos par to, ka Valsts kultūra kapitāla fonds balvu nav iekļāvis starp valstiski nozīmīgiem pasākumiem un finansējumu šī gada ceremonijai nepiešķirs, gūts lielāks sabiedrības atbalsts un pārliecība, ka balvai par sasniegumiem latgaliešu kultūrā jābūt. Šobrīd ir tā sajūta, ka Latgaliskās kultūras gada balva Boņuks ir vajadzīga ne tikai mums pašim, ne tikai Latgales reģionā, bet kā tas ir arī balvas mērķis, ka balva nav tikai reģions, tā ir visa latgalisko kultūra visā pasaulī. Valsts kultūra kapitāla fonda eksperta Iveta Ratinīka telefona intervijā latgaliskā rosināšanai tomēr nepiekrīt un skaidro, ka šajā reizē Boņuks palicis aiz svītras, tieši tāpēc, ka no visiem iesniegtajiem projektiem tas bija vienīgais, kur plānots izvērtēt jau notikušo, nevis domāt par jaunradi. Boņukā būs iegivst tikai pošu statujeti, bet es nesajiem pieņemsim stipendiju vai kaut kādu atbalstu kaut ko jauna radīšanai. Mazam ir jocerās, ka vienmēr tie ir konkursi, tie ir dažādi projekti, kas cenšās savā starpā. Festivāli, kas īsniedz savus pieprasījumus, nesējām ne pilnu finansējumu. Ļoti daudz uz gadījumus, tas bija pat mazāk nekā puse no viņa prasējuma summas. Turpmāk balvas organizatoru prāt būtu jāmeklē risinājumu finansējuma prognozējamākai sadalei, bet Valsts kultūra kapitāla fonds uzskata, ka balvas finansēšanu varētu uzņemties kultūras ministrija, kas jau līdz šim atbalstījusi gada balvu norisi literatūrā, mūzikā, mākslā un citās kultūras nozarēs. Pēdējos gados Valsts kultūra kapitāla fonds Boņukam bija piešķīris ap 10 000 eiro. Valsts kultūra kapitāla fonda finansējums arī savā ziņā mums ļove būt neatkarīgiem, ka mēs esam neatkarīgi uzņēmumiem, kur, kā redzam, arī citam balvam, tad pēc tam ir jostroda, joreklamē, savā ziņā jokalpoja, vai arī mēs katru gadu arī lūdzam pašvaldību atbalstu, bet arī pašvaldības, kādi, kurai ir nosacējumi. Vēl viens no finansējuma avotiem ir ikgadējā Latgales kultūras programma, taču tajā projekti saņem nelielas summas, kas jāizlieto noteiktā termiņā, un tas nav laiks, kad notiek gatavošanās balvas ceremonijai. Latgaliešu kultūras gada balvai Boņuks 2019 ņiv saimti gondrēš 100 pieteikumi, kas nozīmē, ka iz vienu balvu konkurence ir 10 latgaliskas personēbas notikšanas aktivitātes i kaidi cita veida panokumi. 10 nominanti un balvas par mūža ieguldījumu latgaliešu kultūras attīstībā saņēmējs tiks sveikti jau 11. Boņuka balvas pasniegšanas ceremonijā Latgales vēstniecībā Gors 23. Februārī. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Paldies, ka skatījāties. Vēl atgādinu, ka turpinājumā raidījums ikdiena. Sveika, Sandi, par kādiem tematiem šoreiz stāstīsiet? Sveiks, Oskar, sveicināt skatītāji! Mediķi ceļ trauksmi par marihuānas izraisītu psihožu gadījumu pieaugumu. Un valsts policija cīnoties ar narkotisko vielu apriti, skolās rīko reidus. Par to šovakar stāsts. Tiksimies ar mūsu un citu valstu karavīriem,
kuri šajās dienās piedalās Baltijas valstu karavīru ziemas sporta spēlēs un sacenš dažādās disciplīnās, tostarp hokejā. Tas viss jau pēc īsa brīža. Paldies, Santa, par ieskatu ikdienā. Vēl ziņu noslēgumā par gaidāmo laiku turpmākajām diennaktīm. Naktī daudzviet gaidāms neliels lietus, bet sākot no Kurzemes debesis skaidrosies. Minimālā gaisa temperatūra naktī +1, +5 grādi. Rīt būs nedēļas saulēnākā diena, un tas nozīmē, ka nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra sasniegs +1, +5 grādu atzīmi. Pēc saulēnās ceturtdienas naktī atkal atgriezīsies lietus, un tas turpināsies arī piektdien dienas stundās. Gaisa temperatūra naktī 0, +2 grādi, dienā 0, +4. Arī nakts uz sestdienu būs lietaina un daudzviet gaidāms sniegs, savukārt diena paies pārsvarā bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra naktī uz sestdienu atdzisīs līdz -1, +5 grādiem, bet dienā -1, +3 grādi. Svētdienas naktī gaidāms lietus, un tas turpināsies arī dienā. Minimālā temperatūra naktī -2, +6, svētdien dienas laikā robežās no +3 grādiem Latgalē līdz +7 grādiem Kurzemē. Paldies, ka skatījāties, un lai jums patīkams vakars kopā ar RTV. Uz tikšanos!